Re, viss ēters ir te! Dailes teātrī vēl viena izrāde – Baibas Puzinas teātris. Tajā apskatām izcilās kostīmu mākslinieces veidoties skatuves tērpi, kas dzīvo paši savu dzīvi pēc skatuves. Un sprukto Dailes teātri mākslinieca atceras Andrejs Volmārs. Baibas Puzinas tērpi teātra izrādēm izcēlās ar ekstravaganci, eleganci, formas izsmalcinātību un asprātību. Vienlaikus tie precīzi iederējās uzveduma darbības laikā un telpā. Tērpi kā teātri raksturojošs elements, gan kā suverēna pašvērtība, lai atceramies kaut vai Dailes teātra spožos uzvadumus Sievietes sievietes, Džons Neilands, Elizabete, Anglijas karaliene. Baibas Puzinas pirmie skatuves tērpi tapa 1966. Gadā jaunatnes teātra uzvadumam Tartifs. Kopš 1973. Gada viņas teātris bija Dailes teātris. Pirmā izrāde šeit – īsa pamācība mīlēšanā. Viņas skicēs jau mēs redzam tēlu. Aktieriem ir tikai jāpaņem un jānospēlē. Viss jau ir uzrakstīts tajā skicē. Baiba Puzinas bija arī viena no, nu jau leģendārās, Rīgas modeļu nama modeļu plejādes. Tikpat slaida un neatkarīga kā mamma ir arī Baibas Puzinas meita Jurate Silakaktiņa, Dailes teātra kostīmu māksniece. Viņa pie Valentīna Skūmes kostīma izrādē mirdzošais un tumši zilais. Viņa atbrauc pie manis mēram mēnesi pirms savas aiziešanas, un viņa man izstāstīja, ka ja viņa taisītu savu izstādi, tad, protams, tur būtu gan krāšņās karalienes, gan visas citas skaistās kleitas, bet centrālais būtu tieši šis Valentīna Skūme, jo tajā izrādē viņš bija teātra gars, viņš principā bija smiļģis. Un tas vienkāršais ķitelītis ar to zelta lauru vainadziņu ir tā kā arī teātra gara iemiesojums. Tāds ir teātra gara kostīms, ja viņam varētu uztaisīt kostīmu pēc mammas domām. Andrejs Volmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.